Re, viss ēters ir te! Kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā pirmās dienas, Latvija nevien sniedz materiālu palīdzību Ukrainai, bet arī Vācu nostiprina pierādījumus Krievijas veiktiem noziegumiem pret cilvēci, pret mieru un kara noziegumiem. Un arī Latvijā ir gūti pierādījumi pret konkrētām personām, lai tās varētu tiesāt. Tā šodien diskusijā Rīgas pilī atklāja ģenerālprokurors. Par to plašāk Zanda Ozola Baloda. Lai izmeklēšanas ceļā nonāktu līdz politisko līderu atbildībai par kara noziegumiem, process ir ilgs, taču rūpīgi vācot un nostiprinot pierādījumus iespējams noteikt visu ķēdi, no nozieguma izpildītāja līdz pavēles devējiem. Un kopš Krievijas sāktā kara sākuma arī Latvijā uzsāktajā krimināla procesā sākot vākt pierādījumus noziegumiem pret cilvēci, ir pirmie rezultāti. Arī Latvijā mēs esam ieguvuši dažus pierādījumus pret konkrētam personam, Līdz ar to tur šaubu par to, ka varētu tiesāt un noteikt sodu, mana izpratne nav. Ģenerālprokurors norāda, ka šos pierādījumus varēs izmantot jebkura Eiropas Savienības dalību valsts un arī starptautiskā krimināla tiesa. Latvija izteikusi vēlmi pievienoties arī starptautiskā izmeklēšanas grupai, ko izveidojusi Lietuva, Polija un Ukraina. Latvija saņēmusi apstiprinājumu, ka tiks uzņemta. Tāpat Latvija ir to valstu vidū, kas neformāli palīdz arī statūtu rakstīšanā speciālam starptautiskajam tribunālam, lai noziegumi, ko Krievija veic Ukrainā, tiktu atbilstīgi sodīti. Tas, ka šie starptautisko tiesu procesi nedos rezultātu pirmajā dienā, nedrīkst būt iemesls, lai par tiem nedomātu un tos neizmantot. Pirmkārt, tādēļ, ka jau šobrīd mēs redzam nepieredzētu valstu vienotību, Valsts prezidents arī uzsver, ka pašreizējais agresīvais Krievijas uzbrukums Ukrainai ir starptautisko tiesību pārkāpums. Tik liela apjoma precedenta kopš 45. Gada nav bijis. Un tas ir tiešām neredzēts starptautiskā tiesība pārkāpums. Egils Levits diskusijā par taisnīgumu atjaunošanu Ukrainā un starptautiskajām tiesībām arī uzsvēra, ka miers pasaulē balstās uz starptautisko tiesību ievērošanu un to ievērošanu atkarīgi no valstu gribas. Taču šādi starptautisko tiesību pamatprincipi ir spēkā vien kopš Pirmā pasaules kara beigām. Zanda Ozola Baloda, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.